Labrīt! Mani sauc Ģerts Pēkals, un pēc 14 gadu pārtraukuma es atkal mēģināšu kaut ko cilvēkiem pastāstīt, jo diezgan daudz kas ir sakrājies. Un kanāls būs vairāk par biznesu, enerģiju, zaļo enerģiju, par dzīvi starp Latviju, Spāniju, par elektroautomašīnām. Kaut kā mēģināšu, pastāstīt un padalīties ar savu pieredzi. Vairāk kā 30 gadus esmu darbojies uzņēmējdarbībā, esmu pircis biznesu, esmu pārdevis biznesu, un šajā jomā varu padalīties ar jauniem iesācējiem, uzņēmējiem. Cerams, ka viņiem kaut kas noderēs no manas pieredzes un varēs arī izmantot savos darbos. Kas attiecās uz zaļo enerģiju, tad šobrīd es arī tajā pašā enerģijas nozarē darbojos. Mēs tirgojam saules paneļus, invertors, baterijas. No savas praktiskās pieredzes varēšu pastāstīt jums, kā darbojās baterijas. Tāpat tās interesantas tēmas būs par datacentri, ūdeņraža ražošanu, lai varētu kaut kā alternatīvi šo zaļo enerģiju izmantot. Mazliet arī pastāstīšu par elektromobīļiem, par savu pieredzi, jo esmu aktīvs viņu lietotājs jau vairākus gadus, braucu ar elektromašīnām, braucu ar elektromočiem. Ļoti esmu apmierināts, padalīšos savā pieredzē. Mazliet par valodām pastāstīšu. Es zinu 3 valodas - latviešu, krievu, angļu samērā brīvi. Mācos šobrīd spāņu valodu, pastāstīšu par izaicinājumiem, par savu pieredzi, cik tas ir grūti vai viegli. Tāpat savā kanālā par savu pieredzi nekustamo īpašumu iegādē Spānijā padalīšos un pastāstīšu, kādi tur ir plusi, mīnusi, kādi zemūdens akmeņi, kas grib kaut ko tādā virzienā skatīties un pirkt. Tā kā ir ko pateikt. Es nesolu, ka es jums regulāri izlaidīšu video rullīšu, jo esmu samērā aizņemts cilvēks, bet mēģināšu, kad man kaut kas tāds jauns un interesants parādīsies, dalīties ar jums. Ceru, ka jums Ģerta Pēkala kanāls patiks, ka jūs parakstīsieties uz viņu, jo esmu atpakaļ pēc ilgas klusēšanas un domāju, ka mums kopā būs interesants laiks. Visiem veiksmīgu dienu! Atā!